Ko čau visiem. Es tagad montēju rekur video par to, ko mēs šodien bijām un vakar. Un es neuzfilmēju intro šim video. Tā kā pastāstīšu, kas tajā video būs. Mēs aiziesim uz Ventspils indoor, jeb iekšējo skateparku, kurš vairāk tur nav, viņš ir slēst, tur diemžēl viss rampas, viss ir izņemts ārā. Ko es sākumā nezināju, es domāju, ka tur būs, bet mēs iesim tur. Un pēc tam mēs iesim vēl uz citu lielu teritoriju, kur tiešām ir liela teritorija. Pat mēs bijām no viens teritorijas uz otru, pēc tam vēl kopā laikam trīs teritorijās laikam mēs bijām. Un visu laiku pa jumtiem, visādām mēkām, tā kā būs interesants video uzpēlēt laiku un reāli saku noskatīties visu, reāli būs interesants video, it īpaši tiem, kam patīk strojas un tā tālāk, tā kā stāvēs skatāmies. Vienīgi te nekāvais nav, es domāju, ka tev rampas būs. Nē, es esmu tevās. Kāpēc neviens šito ciet reāli? Neslēdz. Kur tālāk ir? Ir kur te nauda vēl mētājās. Pār stenta nauda. Es ietāju vispār. Jā, ka rams vairs nav, te šita cēlē, ka būs rams, tāpēc es tikai gribēju te tikt iekšā, lai izdzēlēs, ka nav nemaz. Tieši kāds stāvēs aizmugur. Bet kā tu savu uzreiz nevis gaidu, lai viss tik pareizi? Tā ir viens. Es pēdējuši. Oh, sūdī, ka te nav kur uzkāpt. What the f***? Nopietni viņas tāds ir f***. Es tur esi vispār plikam kājam līdzi. Fū, ko tam plikam kājam? Plikam no... Plikam kājam. Paga! Man visi roks ir slapš. Īsti. Es to pašu, what the f***? Tu redzēji? Es to pašu ieraudzi reāli. Viņš ne uz ko neturās reāli. Grills, jā? Vai tu dūs, vada? Tu vārti tiek. Es jau reāli galēju, man kaut ko tev atsats. Jā, vēl es to pažu. Bija bailīgi uzkāpat, mēs uzkāpam. Es dzīvāju tur. Really, nigga? Labi, ejam tur jau iekšā. Logi tie ir, jā. Paņem kāds pafilmē kaut ko šovien, kāds es izņem tā lielā kamera. Ej, kas te notiek, interesanti. Paskatiet.
Vidiš, nekrustava se svona izlazi stadion, tu skala papu se nam išto nekrustava, ne bi petlađa, tom, dom, dom, riti. E sad ga treko rijesimo s tam durvim. Turi ratlao se s durvis. To je pa dva laur. Ja, e sad ga te nadzeljiš. Skapa! Bejo takav video koliko vas kroz me suzli i duško ukresno. Tkijeg ma nao bi istat video. Kaj jest? E sad ga tu normalno ti klijer ne izgugljam, možem trepite makal. Kuk trepite. Žal car! Vel kuk trepite, zin. Okej. Ti je onika siltox izredio. Siltox. Zapaska se znam kaj. Ba tu rovar ti. Evo, paljubom oči plus čet. Mate iz paljubom. Jes doma je tipa rekao to ovdje kada se uzrak, tipa kada to je doma je toliko pec. Taj kogal beton rupni smo, Alex. Ja. E sad ta noda doma je blinu skalin, či no možeš kao kada ten biš to apoš, bo tu biš normalno z neka neturija sreda. To se treba, uzaj me su skalin. Biš kada psalša? Pa še je? Rezin, ja. Bule, reko renten, kroči rendaš dic. Gosti, police ne bao se teška skapša lokša obdje. Iz ovo ovo je malo se gleda. Neko me je stikova pa turija je nulakava pa leja. Tad uzlet sam uz turija, najzgane šejane. To bi jedan turun to tebe leje. Učeite basajen, zgan rize. Vidjep slidova, tada te ustaj si. Kada ću nokav? Kabu te nošljuk treba! E sad kad ste odcali rok s moškinjim rimi, pa si odite zbiš, te pa ta sparijele. Sve se sad sad da isao s rokom. Vidim si sarkanc. Te i valja lodzinč, te visor izdao zit lod. Wow! Lukas? Ja, pa ga? Patres? Ja, man cim ne ti real is. Manali, man isi se opovok ne ti, še si učiste. Eko je turi trepi, izim tu ruskat. Te neka na ovaj raj. E sad cijede kako svoj raj pušta. Evo sad kaj ja uzeti. Evo se. Evo se. Evo se. Ko se tam? E zgovo je to, to su filme ne tišan, tjepa. Me ti je interesant. Tako ću tala ako raj izje. Kako je baby škresa s old schools. Ti je kačis. Ej, to nost. Pa je, su tala, biš čitale. Lampa, deko noke tu se. S-dir-cignaj zaci. Be te sreja, s-dir-cignaj zaci. Be te nao priko, skam. Možeš kao kultura odpakaj. Možeš kao, jem nikogu. Kako će me sad nad sam zrimi? Pa si ili dite? Da, je norba zmašao lipšlija. Viš u šaj izbrao si pa ovo kad. U tvoj vijer kod tipe dalgi nekad gut. Ginter space, ne brat se ne. A pa ga, a ne vidim čak to je da si. Ne sam vres. Ja pa vidiš se. A si skitas. Znaš čist bi mozli. E sad doma, čisto buš u kući. Ginter se me stere rea kukur šaj izbrao kukur kukur. Da se nolikala sam, da mu vidim niti ga rea. Dobar, gdje ba si, je tu šodnjeva? Aj, šodnjeva.